vārdi, kam bija vārdi, man pašā īsti privārdi. Daugā viņu noturēju, mirdu duru vidiņā. Daugā viņu noturēju, mirdu duru vidiņā. Sintā mani, tūra mani, kā ozola bluķēni. Sintā mani, tūra mani, kā ozola bluķēni. Neiesintā, neiedūra, kā vērauda gabalā. Neiesintā, neiedūra, kā vērauda gabalā. Trim kādā līdzeltā jostu, lakto kumplu ozoli. Trim kādā līdzeltā jostu, lakto kumplu ozoli. Dzirdam čūstam cēlā bitē. Taisīsim vaļā, kas tur iekšā? Lāvi, taisīsim vaļā, ko tad tas saldētis mums te ir atnesis. Es tev tā steidzos, lai jūs mājās neaizējat te sēžot. Dreiz nācu pie jums. Nu, tad paskatīsimies. Ai, kā tie rūķi strādājuši priekš jums. Ai, kā tie rūķi te smuki strādā, šim priekš jums. Nu, tad paņemiet un vēlāk visiem sadalīsiet. Pagaidiet, tagad paņemiet, aiznesiet visu grozi, pagaidīsiet.
tos lielos, arī viņš tāpēc ir atcerējies. Teica jau, tie, kas tu lielāk pa mani, daži jau gan esot jaukuši, bet nu esot jau centīgs, cīnījušies, lai līdz galam tiktu. Un no pirmās līdz ceturtās tie gan esot pirmie bijuši uztraukušies, bet arī varēn esot turējušies. Ā, un ja es vēl neaizmirstu, Salatētis teica tā, tiem četriem puisīšiem un vienai meitiņai, kas divos kolektīvos dejojuši, viņš esot piešālis dāvanī abos grozos. Tad nu skatīsim, es te kā skrēju, kas mums te ir. Tās jums visiem, puiši, nu paņemiet pretī un pēc tam visi sadalīsiet. Es savu tētu un savā vārdā gribu pateikt paldies visiem koncerta līdniekiem, visiem skatītājiem. Un arī visiem novēlēt jauks, mīļas, sirsnīgas Ziemassvētas un veiksmīgu nākošo gadu.